Jau, Elvis, šodien es jums iemācīšu, kā uztaisīt Lunar Trade Flip. Šai pamācībai es izmantošu Nick Gallagher Champ Mod. Lai šo triku iemācītos, ir jāzina Lunars un būtu labi, ja jūs mācāt arī Barrel Roll. Tātad pats pirmais uzmetam uz Lunar un atkal jāskatās tā, it kā būtu tā kā pulkstens. Un, lai uztaisītu Trade Flip, ir jāmet uz diviem vai trijiem pa diagonāli. Ļoti svarīgi ir izmantot ceļus, jo, lai šo triku nosēdinātu, ir jāpagaida, kad viņš noflipo. Un jāseko līdz bikapam, un tad, kad viņš nāk, nozemē ar ceļiem ļoti, ļoti mīksti. Vēlreiz, lai uztaisītu Trade Flip, uzmetam uz Lunar. Skatāmies uz diviem vai trijiem pa diagonāli. Uzmetam, noķeram, iespēkojam. Metot ir bieži tāda problēma, ka ir grūti izsegot līdzi, kur ir jāķer un kurā brīdī. Lai to padarītu vieglāk, ir vienkārši skatīties uz bikapu, kā viņš nāk, un mēģināt nozemēt. Dažreiz būs jāpagaida gan ilgāk, dažreiz var uztaisīt daudz ātrāk to flipu. Tas viss ir jāizdomā pašam un jāatrod tas īstais brīdis, kā uzmest, cik ātri un cik stipri un kā nozemēt. Paldies, ka noskatījies šo pamācību. Ja tev šis video palīdz, tad izmanto hashtag kekeskola. Paldies, ka skatījies. Tiekamies nākamajā. Ha ha ha.